Lai kontrolētu, vai suņu saimnieki ir nomaksājuši gadskārtējo suņu turēšanas nodevu, Valmieras pašvaldība ieviesusi speciālu suņu reģistrācijas pazīšanas zīmes, jeb žetonus. Šādi saistošie noteikumi pieņemti pirms gada, lai risinātu klaiņojošo dzīvnieku problēmu pilsētā un sāktu patvērsmes izdevumus. Žetons arī apliecina, ka dzīvnieks ir vakcinēts pret trakumsargu un skaidro Vidzemes televīzijas kolēģi. Suņu turēšanas iegadējā nodava Valmierā pastāv jau vairākus gadus un ir pavisam neliela, tikai 12 eiro. Iekasētā nauda tiek novirzīta dzīvnieku patvērsmes uzturēšanai un klaiņojošo dzīvnieku ķeršanai. Tā kā daudzi maksājumus neveic un arī nevēlas uzņemties atbildību gadījumā, ja suns noklīst, pašvaldība nolēma ieviest stingrākus noteikumus. Tagad kā apliecinājums, ka nodava ir samaksāta, pretī tiek izsniegts speciāls pie suņu kaklas siksnas piestiprināms žetons. Paskatoties, izlasot tos mērķus, atceroties, kāpēc, jā, es neieguldu nevienu kapeiku ziedojumos patversmē, tad es arī kaut kur ceru, ka būs tā novirzīšana. Līdzekļi mazliet tur, jo zinu, kāda ir Valmieras patversme, tur vajag palīdzību. Suņu reģistrācijas pazīšanas zīmes, jeb žetonus, Valmieras pilsētas pašvaldība ieviesa pērn jūlijā. Tie derīgi ir uz vienu gadu, tātad līdz šī gada jūlijam, kad veicot kārtējo suņu turēšanas gada maksājumu, saimnieks saņems jaunu citas formas un krāsas žetonu. Tas nepieciešams, lai saistošo noteikumu izpildi būtu vieglāk kontrolēt pašvaldības policijai. Šis te žetons šogad ir dzeltena aplīša. Nākošajā gadā būs cita krāsa, varbūt pat cita forma, tā lai policists staigājot šajā apgaitā, redzot cilvēku ar sunu, var redzēt, ka viņam ir šīs žetons vai nav, un ja nav, tad iet klāt un vaicā. Ieviešot speciālo žetonus, pašvaldības mērķis arī, lai saimnieki savus suņus reģistrētu. Ja tas noklīdis, tad pēc žetona numura saimnieku var sameklēt daudz ātrāk un sunim nav jāpavada vairākas dienas patversmē. Tās kā pauž Valmieriete Irēna Zumenta ir gana labs iemesls, lai žetonu iegādātos arī savai suņu meitenei. Man viņa ir mīļa un man viņa ir dārga, man viņa ir izdresēta, viņa mani labi klausa. Es negribētu, ka viņu kaut kur pazūdu. Kopš pērnā jūlija Valmierā izsniegti 122 suņu žetoni, taču domē cer, ka ar pašvaldības policijas kontroli apzinīgo saimnieku kļūs vairāk. Turklāt tas arī mudinās saimniekus suņiem veikt ikgadējo poti pret trakumsārgu, jo arī tam žetons būs kā apliecinājums. Elīna Lapiņa, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.